Labdien! Es esmu Reinis Picka, dzīvoju Cēsu novada Nītauras pagastā. Esmu meža īpašnieks jau no 4 gadu vecuma. Savu meža īpašumu es saņēmu mantojumā no sava vecvectēva, kad man bija tikai 4 gadi. Šis ir mūsu dzimtas īpašums no mātes puses, un es esmu 4. īpašnieks. Mans vectēvs šo īpašumu iegādājās no toreizējā grāfa 1876. gadā. Sakovs mežs, manuprāt, ir tāds, kurā nav izlasīts katrs mazākais zariņš, kurš nav uztaisīts kā parks. Manuprāt, Sakopas mežs ir tāds, kurā ir sabalansēts gan īpašnieka saimnieciskās intereses, dabas daudzveidība, kur atrodas vieta gan dzīvniekiem, gan putniem, gan sēnēm, gan arī īpašnieks šo īpašumu apsaimnieko prātīgi, maksimāli efektīgi, lai no īpašuma tomēr gūtu arī peļņu. Jau mūsu senči mežu apsaimniekoši ir jau paudžu paudzēs, un es domāju, ka tas darbs ir jāturpina. Es šo īpašumu esmu saņēmis mantojumā no saviem senčiem, un nedomāju viņu pārdot, domāju tāpat turpināt un atstāt viņu mantojumā saviem bērniem, ja man tāda būs. Un tāpēc ir svarīgi mežu saglabāt interesantu arī nākamajām paudzēm, lai mežā būtu dažāda vecuma mežs, lai jaunajam meža īpašniekam, kurš iespējams turpinās pēc manis, mežā būtu gan ko nozāģēt, gan kur gūt peļņu, gan neatstāt jaunajam meža īpašniekam izcirstu, izzāģētu mežu, kur ir tikai izcirtumi, jaunaudas, bet saglabāt dažādu vecumu struktūru nākošajam meža īpašniekam, lai viņš būtu ieinteresēts. Lai viņš būtu ieinteresēts strādāt, pelnīt, apsaimniekot, nevis man šeit nav ko darīt, es labāk pārdošu skandināviem. Tas noteikti nebūtu pareizi. Katram meža īpašniekam vajadzētu parādīt savu labo praksi, savu labo piemēru. Pārējiem Latvijas iedzīvotājiem ir, kur ņemt piemēru. Lai mēs saprastu to, ka varam tīri labi dzīvot šajā zemē Latvijā, ja mums ir savs īpašums, savs zeme, kura mums nes regulārs ienākums. Mēs varam dzīvot pārticīgi. Pareizi apsaimniekojot zemi, mēs varam dzīvot labi, zeme mums nesīs augļus.